Patiesību sakot, es domāju, ka viss tas process, kas ilga no kādas 12 vai 13 gadus, bija ļoti emocionāli piesātināts un arī izaicinošs. Protams, katrā no šiem posmiem bija varbūt savi tie galvenie uzdevumi, bet sākot jau ar 91. Gadu, kad Latvija atjaunoja savu neatkarību. Tad viens no svarīgākajiem uzdevumiem, jebkurai suverēnai valstī, ir rūpēties par savas valsts drošību. Un Latvijas gadījumā tas bija jau īpaši svarīgi, jo mēs ne tikai bijām tā kā atjaunojuši savu pazaudēto neatkarību Padomju Savienības okupācijas rezultātā, bet joprojām šeit pie mums Latvijā tajā brīdī atradās ļoti ievērojams Krievijas bruņoto spēku kontingents. Un varbūt tā pirmā lieta, ar ko vajadzēja tikt galā, bija šī te kontingenta izvešana gan no Latvijas, gan no Lietuvas, gan no Igaunijas. Tomēr tas bija galvenais pirmā brīža izaicinājums. Bet tālāk jau šo gadu gaitā bija svarīgi panākt gan no sākuma vienošanos šeit Latvijā par to, kas tad ir mūsu galvenā ārpolitiskā, ja tā var teikt, orientācija. Jo toreiz jau bija dažādi viedokļi, bija cilvēki, kas teica, ka mums varbūt būtu jāmeklē vieta kā tiltams ar paustumiem un rietumiem, bet cilvēki, kas teica, ne, varbūt vairāk jākoncentrējās ir uz Baltijas Ziemeļu valsts sadarbību. Bet tomēr lielā mērā varbūt arī pateicoties tālaika ārlietu ministrijas mūsu piedāvājumiem, ka integrācija rietumu struktūrās, tas ir svarīgākais ceļš, tas arī tika pieņemts politiskā līmenī Latvijā, bet bez tam par to bija jāpārliecina mūsu rietumu partneri. Un arī tur sākuma etapā nemaz nebija tā, ka visi mūs gaidīja ar atplēstām rokām. Tā bija cīņa, kā saka, pret kalnu. Un tā tas gāja līdz pat 2002. Gada novembrim, kad mēs saņēmām uzaicinājumu. Tā kā viss tas posms bija tiešām emocionāli ļoti piesātināts. NATO toreiz nāca kopā uz tā sauktiem NATO samitiem katrus divus gadus, kur tika pieņemti svarīgākie lēmumi. Toreiz mēs arī, protams, ļoti noraudzījāmies, kāds būs tas gala lēmums, kas attiecās vispār uz Centrālu Austrumu Eiropas valsts nākotni, tā skaitā uz Baltijas valsts nākotni un mūsu iespējām iekļauties šajā aliansē. Un es atceros, 97. Gadā bija NATO samits Madridē, kur faktiski pirmo reizi nopietni tika diskutēts NATO paplašanāšanās jautājums. Toreiz diezgan skaidri tika iezīmēts, ka Čehija, Polija un Ungārija varētu būt tās pirmās valsts, kas arī varētu saņemt šo uzaicinājumu, pievienoties NATO aliansei. Par Baltijas valstīm tur bija tāds, nu, ja var tā teikt, tāds diezgan samudžināts paragrāfs iekļauts gala komunikē, kas, protams, mums īsti toreiz nepatika. Bet toreiz NATO dalībvalstis nevarēja vienoties par kaut ko vairāk. Bet toreiz tā laikā Amerikas Savienoto Valstu administrācija, ar kuru mums bija ļoti cieša sadarbība, saprotot, ka Baltijas valstu bažas ir tiešām pamatotas par savu drošības situāciju, viņi nāca klajā, būtiski uzreiz pēc Madrides samita ar piedāvājumu strādāt pie Baltijas ASV hartas. Un dažu mēnešu laikā mēs to dokumentu sagatavojām, un viņš tika parakstīts nākošā gada janvārī visu valstu prezidentiem kopā, tiekoties Vašingtonā, bet tās sarunas, kas bija par šīs te hartas tekstu, bija tiešām varbūt parastām diplomātiskām sarunām īsti neatbilstoši tādā ziņā, ka tās sarunas nebija, kā saka, pāri galdām. Mums ir viena pozīcija, otrē pusē ir otra pozīcija, tad jūs mēģināt tur kaut ko strīdēties un atrast kaut kādu kompromisu. Bet tiešām mēs patiesi sēdējām grīz vai viena galda pusē, ņēmām talkā sinonīmu vārdnīcu, lai nodefinētu to, nu, piemēram, paragrāfu, kas nosaka, kādas ir Amerikas Savienoto Valstu intereses Baltijas valstu drošībā. Un tad mēs beigās tad novienojamies par trijiem apzīmējumiem, tātad par patiesām, ilgstošām un dziļām interesēm mūsu drošībā, bet tā bija tiešām vārdnīca ņemšana talkā, lai varētu atrast pareizos formulējumus. Tā kā, nu, godīgi sakot, es biju daudzās sarunās un daudz sarunas arī vadījis. Šī bija tādas vienīgās, kur sinonīmu vārnīca tika ņemta palīgā. Redziet, mēs faktiski to, ka lēmums Prāgā par mūsu uzņemšanu būs pozitīvs, mēs jau zinājām kādu brīsniņu pirms Prāgas samita 2002. Gada novembrī, bet, protams, kamēr tas lēmums formāli nav pieņemts, nu, tu jau nezini, viss jau var mainīties, pasaule ir tāda pietiekoši sarežģīta lieta. Toreiz mēs bijām uzaicināti raudzīties līdzi Ziemeļatlantijas padomes sēdēji,
Mēs nebijām sēžu zālē, mēs bijām atsevišķā, Latvijas delegācija bija atsevišķā telpā, es pieņemu, tas pats bija rīgauņiem un lietuviešiem. Mēs bijām atsevišķā telpā kopā ar toreizējo prezidentu Vairu Vīķi Freibergu un ministriem un cilvēki, kas strādāja arī pie šī te visu procesu. Un mēs skatījāmies nu, tajā CCTV televīzijas pieslēgumā televīzijā. Toreizējais ģenerālsekretārs Robertsons lika priekšā šo te lēmumu, vai kādam ir iebildes, un nevienam nebija iebildes. Un tikai tad, kad tas sāmuriņš noklaudzēja pret galdu, ka lēmums ir pieņemts, tas bija tiešām tas emocionālais brīdis. Nu, es jau kā minēju par to, ka tajā 91. Gadā, un es pievienojos ministrijai toreiz uzreiz pēc neatkarības atjaunošanas 91. Gada beigās, mēs mēģinājām formulēt to ārpolitisko virzību, un ņemot vairāk vēsturisko pieredzi, ļoti traģisko vēsturisko pieredzi šeit Baltijas telpā un okupāciju, bija skaidrs, ka neutralitātes koncepts nestrādās ilgtermiņā. Mēs arī atcerējāmies, protams, un tie, kas vēsturi ir vēl ko lasījuši vai pētījuši, ka pirms otrā pasaules kara toreiz Baltijas valstis, tā skaitā Latvija, ļoti daudz ieguldīja savas valsts aizsardzībā tieši finansiāli. 30. Gadu beigās, ja nemaldos, apmēram piektā daļa no visa Latvijas budžeta aizgāja aizsardzības ministrijai. Tas nepalīdzēja mums nosargāt neatkarību. Toreiz mums nebija sabiedrotie īstenībā, un mēs bijām vieni pret divām šīm te lielvarām, kas sadalīja Eiropas tautu likteņus starp Padomu Savienību un Vāciju. Un tas lielā mērā, nu, kā saka, noteica to mūsu domāšanu virzīties uz tālāku integrāciju ar rietumu sabiedrotiem, pievienoties šīm te svarīgākām rietumu struktūrām. Un nevienā brīdī mēs šajā ceļā nešaubījāmies, ka tā ir pareizā izvēle. Un es domāju, ka šobrīd īpaši laikā, kad visi redz šīs te šausmas, kas saistās ar Krievijas nepamatoto pilnu mērogu agresiju Ukrainā, es domāju, mēs tiešām varam novērtēt šī te soļa pareizi. Es domāju, ka tieši tas ka mēs varam justies daudz drošāk šajā situācijā, kas neapšaubām šobrīd Eiropā ir varbūt sarežģītākā situācija drošības ziņā kopš augstā kara beigām. Mēs varam tikai iedomāties, cik nedroši mēs justos šeit Latvijā un Latvija kā valsts, ja mēs nebūtu panākuši savu dalību šajās būtiskajās rietumu struktūrās, ja mums nebūtu sabiedrotie, ja mums nebūtu NATO sabiedrotie, kas ir apņēmušies nākt palīgā, līdzīgi kā mēs esam apņēmušies nākt palīgā citiem, ja viņiem būtu sarežģīta situācija. Un šeit, es domāju, ka vienmēr mēs varam pieminēt arī to, ka Latvija ir kā NATO dalībvalsts šajos 20 gados ļoti skaidri demonstrējusi, ka mēs neesam ļoti tādi, kā saka, egoistiski, kas rūpējās tikai par sevi, mēs arī raugamies, kur mēs varam palīdzēt. Un, piemēram, arī šobrīd, kad mēs runājam šeit Latvijas karavīri, vairāk kā 130 karavīri palīdz no misijā, kas ir NATO misija Kosovā. Pēc visu tā, kas Balkānos bija 90. Gados un arī ļoti brutāli kari, NATO ir šo te misiju Kosovā, kas palīdz stabilizēt situāciju. Mēs esam tur, lai gan tas ir reģions, kas ir tālu no mums geogrāfiski, bet mēs saprotam, ka priekš citiem mūsu alianses partneriem, sabiedrotajiem drošība šajā reģionā ir ārkārtīgi svarīga, un tāpēc mēs dodam savu pienesumu. Patiesībā es domāju, ka sabiedrība gan labi apzinās dalības NATO nozīmi, teiksim, pēdējās sabiedriskās domas aptaujas, ar ko NATO katru gadu, kā saka, mēra temperatūra dalībvalstīs, ko sabiedrība domā par dalību NATO. Un Latvijā vienmēr, kopš mūsu iestāšanās, šis atbalsts dalībai NATO ir pietiekoši augsts, ja nemaldos 23. Gadā ir apmēram 72-73% Latvijas sabiedrības, kas uzskata, ka tā ir laba lieta. Varbūt tas, ko sabiedrība īsti neapzinās, varbūt arī tas, ko cilvēkam ikdienā, par ko nav, kā saka, jāizdomājās, bet kas ir tomēr svarīgi saprast, ka ar dalību NATO mēs esam klāt tajos formātos, kur tiek faktiski noteikts Eiropas drošības tālākais liktenis. Mēs esam ne tikai klāt un zinām, kas te notiek, bet mēs esam klāt arī ar savu balsi. NATO lēmumi tiek pieņemti ar vienbalsības principu. Tas nozīmē, ka tur ir tikai tā, ka mēs varam izteikties
un tad nu, cerēt, ka kāds varbūt mūsos ir ieklausījies, bet nu, mēs saprotam, ka bez mūsu piekrišanas īstenībā neviens lēmums NATO nevar tikt pieņemts. Līdzīgi kā nevar tikt pieņemts neviens lēmums NATO bez citu valstu piekrišanas. Es domāju, tas piemērs varbūt arī nu, cilvēkiem šeit pie mums Latvijā un Baltijas valstīs ir labi saprotams, ir tieši tas risku novērtējums, kas saistās ar Krievijas agresīvo politiku. Jāsaka, ka jau iepriekšējos gados, teiksim, 2008. Gadā Krievijas agresija Grūzijā, toreiz Baltijas valstis pietiekoši skaidri pauda savu viedokli par to, ko tas nozīmē. Bet lielākā daļa citu dalībvalstu toreiz uzskatīja, ka nu, jā, tā ir tāda epizode, kur varbūt nevajag vispār runāt, ka tas diez vai iezīmē tādu ilgtermiņu Krievijas politiku. 14. Gadā Krīmas aneksija, nu, tas bija apliecinājums, ka mums bija taisnība. Un 22. Gads šis te pilna apmēra, kā es jau teicu, nepamatotā Krievijas agresija Ukrainā, nu, tiešām pasvietoja, ka mūsu analīze par to, kādi ir riski, kas saistās ar Krievijas patreizējo politika, kas tiek piekūpta, ka tā ir pamats, ka mēs esam eksperti. Un es domāju, ka šobrīd vairs neviens neapšauba to, ka attiecībā uz tām norisēm, kas ir austrumkaimiņos, gan Krievijā, gan Baltkrievijā, nu, mūsu zināšanas un ir tiešām dziļākas nekā tas ir cilvēkiem, kas ir tālākos reģionos, kas varbūt daudz ir lasījuši, kas varbūt dažkārt ir bijuši šajās valstīs. Bet tomēr, es domāju, tas, ko mēs esam akumulējuši gadu desmitos un mūsu pieredze, tā tomēr ir nesalīdzināma varbūt ar akadēmiskā ceļā iegūtām zināšanām. Es teiktu, to izaicinājumu saistās nevis ekskluzīvi ar Latviju, bet es domāju ar visu NATO, jo mēs esam NATO. Un izaicinājums Latvijai, tas ir izaicinājums citām valstīm. Es teiktu, ka mums būtiskākais ir rūpēties par NATO vienotību, par šīs vienotības tālāku saglabāšanu. NATO šogad atzīmē 75 gadu jubileju kopš dibināšanas. Alianse, kur tiek uzskatīta kā veiksmīgākā aizsardzības alianse par vēsturē, kas ir nodrošinājusi, ka šajās 75 gados neviens ārējais agresors, un šeit es runāju par valstīm, kā reiz tiek pieminēts 11. septembris 2001. Gada terorista uzbrukums Amerikai, bet tas nav tajā pašā kategorijā liekams uzbrukums, jo tie bija teroristi pašnāvnieki, bet no citām valstīm uzbrukums NATO teritorijā, NATO iedzīvotājiem nav bijis, jo NATO ir demonstrējusi arī ar savu vienotību, ka mēs esam gatavi pirmkārt atturēt jebkuru avantūristu vai agresoru no tādu plānu realizēšanas, vai arī, ja nu gadījumā tiešām kāds uzņemtos šādu apņēmīgu soli mums uzbrukt, tad visi būtu, kā saka, visi, viens par visiem, visi par vienu. Un tā nav tikai, tas ir tāds skaists lozungs, bet NATO tas tiešām ir nu, viens no tādiem pamata principiem. Tā kā alianses vienotība, es domāju, ja mēs viņu turpināsim saglabāt kā līdz šim, tad NATO nākotnē arī ir, un arī līdz ar to Latvijas kā NATO sastāvdaļas nākotnē, es domāju, ka ir jāvērtē optimistiski. Protams, saprotot, ka pasaule mainīga, riski mainās, bet arī šeit NATO ir spējusi, manuprāt, šajos 75. Gados adaptēties konkrētā brīža galvenajiem izaicinājumiem. Es vēlētos redzēt, ka Latvija pēc 20 gadiem demonstrē tālāku attīstību, šī demokrātiska valsts, kur cilvēki bauda brīvības. Mēs redzam, ka pasaulē ir ļoti daudz valsts, kur cilvēki nebauda ne personīgās brīvības, ne tiesības pulcēties, ne tiesības pauza savu viedokli, cilvēki to tiek vajāti. Es pārliecināts, ka Latvija turpinās šo ceļu. Tai pašā laikā es vēlos, ka redzēt, ka Latvijā cilvēki apzinās to vērtību, savas valsts vērtību, tā faktiski vienīgā vieta uz zemes, kur latviešu tauta, latviešu valoda var attīstīties. Un cilvēkiem, es domāju, svarīgi apzināties, ka mēs katrs veidojam Latviju. Mēs esam Latvija, bet Latvija esam mēs.